Un sveiki visiem, mēs ir FIFA laika spēlēt, un šodien mēs spēlējam Saides MP. Kā jūs redzat, šitā vieta ir diezgan tukša, ja? Tad es vienmēr gribēju uztaisīt villidžu. Un nekad neesmu to izdarījis, tāpēc, kad slinkojas vai kaut kas tāds. Iepriekšējā sezonā man tās mājas jau veidojās, bet jā, tā es arī neuztaisīju nevienu villidžu. Kā jūs redzat, mēs esam noķēruši vienu lāci, es nezinu, kāpēc man spēlēja no skaņa. Mēs esam noķēruši lāci un es viņu nosaucu pa pedo. Nē, Pedro. Tāpēc, ka es nezinu, pedo bēr. Aha. Viņš grib laikam strelku. Nē, es viņu nestīšu, viņš ir mans lācis. Un jā, tātad es gribu uztaisīt daudzas random mājas šeit, kur varētu dzīvot villageri. Es vēl nezinu īsti. Nē, es esmu izplānojis, kā es viņus taisīšu, bet es nezinu, vai man tas sanāks. Cerams, es nezinu, cik šeit mājas varēs salīst, cerams, ka diezgan daudzas. Es nezinu, no kuras puses sākt, no šitās puses sākt, vai arī no šitajienes, vai arī no centra. Es domāju, sākt no sākuma šeit būvēt, un pēc tam pāriet uz centru, uz šito pusi vairāk. Es nezinu, vai jums patīk tāda ideja, man patīk. Cerams, ka tās mājas iztīsies smuki, kā es redzu, esmu dabūjis diezgan daudz materiāla sev, un jāsāk būvēt. Labi, tad kaut kur tur es arī sākušu pirmo māju, jo kāpēc gan ne, pirmā māja būs tāda maziņa māja, tāpēc, kad es negribu beigt lielo taisīt pirmo. Kaut kur šeit uzsāksim jau no pirmo māju. Šitā te. Šitā būs tāda viena bloku māja. Diezgan maziņa. Tāpēc, ka man īsti neko lielāku arī nevajag. 1, 2, 3, jā, viss ir normāli. Šīs mājas nav domātas cilvēkiem. Un arī, protams, ka nav domātas čestiem. Tāpēc, ka viņas ir pārāk mazu vienkārši tam. Labi. Tas ir, es uztaisīšu dažas mājas, lai jums parādītu, kā iztais. Un tad skatīsimies, ko es tālāk darīšu ar šo ideju. Jā, tad pirmā māja ir gatava, kā jūs redzat, viņi iztās diezgan smuki. Man ļoti patīk, kā viņi iztās. Es nezinu, kā es izdomāju šādu māju uztaisīt, vienkārši ienāca prātā uzbūvēt kaut ko tam līdzīgu. Jā, tad šī pirmā mājiņa. Un jūs varētu domāt, vau, tu vienkārši tāds mājas taisīs daudzas. Plus mīnus tāda ir ideja, bet nē, viņas var daudzas salikt kopā. Tad iztās jumts smukāks, vienkārši arī garāks mājas, tā kā var uztaisīt L formā. Kā piemēram, tā kā L formā var uztaisīt māju, var uztaisīt šitādas mājas, var uztaisīt šitādu māju, pilnīgi tā kā ir daudzi varianti, kā var uzbūvēt šitas izsilgt, taču jā. Tagad varēšu iznīcināt savus Windows, Windows? Nē, es nezinu, kā viņas ir. Glass pane, Max pane, haha, super jokes. Bet jā, tad šī pirmā māja, tagad varbūt būvēšu vairākas un kas ies apkārt šitai vietai. Un jā, tad otrā māja arī ir uzbūvēta, kā jūs redzat, šī māja ir nedaudz savādāka. Viņa ir no trijiem blokiem sastāv, reku te ir pirmais bloks, otrais bloks un reku trešais bloks ir. Un jā, viņa tātad jumts ir šāds, es kā jau teicu, viņa var būt gan L formā, gan tā kā plus formā, gan mīnus formā, vienkārši tādas divas mājas. Bet jā, šitā man patīk šitai jumts tāds viņa iztēs, diezgan stilīgs. Un jā, šitā viņa iztēs no šitās puses, un šitā iztēs no šīs puses. Nezinu, man piemēram patīk, kā iztēs. Nezinu, kā jums, man ļoti patīk. Un jā, tagad es turpināšu tā arī būvēt pārējās mājas, nekas tāds traks nav. Šeit vienos būvēšu, un tad tā iesim pa visu šito laukumu. Es nezinu, cik šajā epizodē es varēšu uzbūvēt šitās mājas, tāpēc, ka tas paliks bišķiņ apnicīgi visu laiku būvēt vienu to pašu, bet labi, tas nav viens tas pats līdzīgi dizaini. Bet jā, es nezinu, cik cātri man visies, nu, būs, un plus vēl būs jāuztaisa portālu, nu, portālu mašīnu, portālu māju. Vispār jā, man ienāca prātā ideja, vai uz tiem te kuģiem var uzlikt portālus un lidot apkārt, droši vien, ka nevar, bet nekas. Labi, tad FIFA var sākt testēt. Testēt? Ne jau testēt, FIFA var sākt taisīt. Jā, šitā māja pēdējā ir pabeigta. Es nezinu, man viņa nedaudz nepatīk, cik tuvu viņa ir atrodas šai vietai, bet tas nekas. Tātad, reku, te ir viena, šitā māja nedaudz līdzīga šitai mājai, tikai dubultā. Aha, sapratāt, tā kā divas puses šeit ir, un tur ir tikai viena tāda vietiņa. Nē, te ir divi bloki, tur ir viens, haha, super krūta. Kā es redzu, šajā mājā vispār nekā nav iekšā. Šeit varēju uzlikt kaut kādas šādas lietas, tāpēc, ka kāpēc gan nē. Jā, viņi iztās diezgan vienkārši. Un es gribēju kaut jums pateikt. Jūs, protams, pamanījāt, ka laiks spēlēt kanālā nav tik daudz video. Tas ir diemžēl tāpēc, kad es biju slims. Es nepārtrauku klepot, par šajā video es nedaudz klepoju, un man nācās izmest dažas daļas ārā sākumā. Bet tas nekas,
Tas ir nekas. Es sākumā stāstīju, nu, kad es tāpēc klepoju un domāju, vairs nelikšu to daļu, kad es tur klepoju. Bet jā, es stāstīju par to, ka mēs kanālā esam divi cilvēki. Daži cilvēki to nav sapratuši, bet jā, mēs esam divi. Ir Pēteris, Crystal Z, un esmu es Fīf, kurš filmē Minecraft 2, un Pēteris taisa parasti visus video ar facecam. Tas nozīmē to, ka, redzat, ir divi cilvēki, ja mūsējā kanālā laik spēlēt. Laik spēlēt ir tikai kanāls, tikai mašīna, vai jūs zināt, kas tāds ir, tur jau daudz cilvēku strādā viņā. Un tas pats ir laik spēlēt. Un tā kā mēs esam divi pagaidām. Varbūt nākotnē būsim vairāk, bet nezinu. Pagaidām mēs nevienu nepieņemam vismaz mūsu kanālā. Un jā, tad tāds ir progress. Vienkārši domāju, ka vajadzēja to pateikt jums, jo dažo joprojām manā streamā raksta. Viņi prasa, kā mani sauc, un tas nav noslēpums, mani sauc Edgars. Un viņas teica, ka tu video teica, ka tu esi Pēteris. Kā viņi var nesprast, ka te ir divi cilvēki, man pat balsis nav pilnīgi līdzīgi Pēterim. Bet nekas. Tagad cerams, ka cilvēkus mēs sapratīs, kas nos tieši to video. Bet jā, turpināšu būvēt mājas, iesim lēnāk uz to pusi. Un es gribu klepot. Un jā, tad ceturtā māja arī pabeigta plus mīnus, jo man pietrūka nedaudz cobblestones. Nē, man nepietrūka, bet man jāiet ar bazē un jāpaņem viņš. Kā jūs redzat, varbūt par šitā māja iztās smukāk bez tiem te puļķiem. Es īsti nezinu, jūs uzrakstat komentāros, es patīšu tā māja bez tiem puļķiem vai ar tiem puļķiem. Un jā, tad šī ir pēdējā māja. Viņi ir visu lielākā pagaidām, tāpēc, ka viņi ir no kopā no cik blokiem? No 1, 2, 3, 4, 5, 4 blokiem, jā. Reku 1, 2, 3 un 4 bloki. Un es nedomāju tā kā parastie bloki, bet es domāju tā kā sekcijas, varētu tā pateikt. Tā kā. Un jā, tad esmu uzbūvējis jau 4 mājas, tas ir lielāks progress nekā jebkad. Tad, un pa kādu laika periodu, pa kādām 10 minūtēm, ne, mazāk, var paļbom kaut kur mazāk. Bet jā, tad es domāju tagad bišķiņ atiet no datoru nost, pārstēties, iedzert kaut kādas tabletes un lai neklipotu tik daudz un turpināt būvēt. Tad šeit es redzu vienu māju, potenciālo mājas vietu. Šeit ir varbūt divas, šeit var iebāst vienu tur. Un šeit būs tā kā maziņš dārziņš, kur viņi var iziet ārā pa šeien. Te būs visi, te tevi visu savieno, kaut kāds ceļš savienos. Kā es redzu, šeit ir ļoti daudz vietas priekš mājām, kur tur varētu būt māja un šeit visur vispār varētu būt māja. Lūdzu, es viņu iepriekš nevarēju nosist tagad, un nosidu beidzot. Nā jau tā, ka es gribēju viņu nosist, vai ne, bet nu nekas, viņš ir beigts tagad. Jā, tad, kā es redzu, šeit ir ļoti daudz vietas priekš mājām, un es domāju, te daudz ko aizpildīt arī ar tām mājām. Iztās smuki, man liekas. Un te būs tā kā maziņš villages kopā varētu būt, šeit varētu būt kaut kāds tirgus laukumiņš, kur viņi varētu pārdot. Tešas lietas, jā, nolaic ferma, cik man lietas ir. Iron Stream atnāca un izgrīfoja man visu. Viņš arī man bāzi izgrīfoja, viņš ir grīferis. Iron jāizmet ārā no Sides MP, confirmed. Labi, nē, nevajag viņu mest ārā no Sides MP, pa kā viņu var izmest, viņš ir galvenais. Un jā, tad ir kaktus, es neesmu bijis tik ilgi kaktus fermā, es pat aizmirsu, ko esmu izdarījis. Stacks tikai ar kaktusiem. Maita strādā ātrāk. Bet man kaktus arī nevajag, bet nav viņus tik drausmīgi trāki. Tātad jā, šī ferma ir jānolaic. Ir jāspēj dažas reizes, lai viss izskrīt cauri. Labi, izskrīt cauri obligāti nevajag, jo tur Minecrafts ir un viņš savāks viss. Bet jā, tad pie kā es paliku? Es paliku pie tā, kad es teicu, ka es aiztiešu no datornos. Un turpināšu būvēt šitās mājas. Man tāņas patīkā, viņas iztās tik stilīgi. Un ka šeit būs tā kā vesels village. Es domāju, varbūt no sākuma tikai šito vietu uztaisīt tā kā village vietiņu. Un šito portālu kaut kur pārbīdīt projām. Un vispār savienoties ar nederu. Un varbūt arī kaut ko sāk domāt nederā, varētu uztaisīt kaut kādu ceļu. Jā, neder ceļu. Tas bija vārds, ko es meklēju. Un jā, tad arī mums bija pagaidām fīfiņš un jāiet viņam ārstēties. Jā, tad esmu uzbūvējis kaut kādas vairākas mājas, es pat neesmu skaitījis cik daudz, tāpēc nekas izskaitīsim tagad. Tad viena, divas, trīs, četras, nē, tā ir viena. Tad viena, divas, trīs, četras, piecas, sešas, septiņas, astoņas, deviņas vai desmit? Es gribu teikt 9, bet es gribu teikt 10, es īsti nezinu. Labi, vienalga, ja pieņemsim kaut kur ap to skaitu 9 vai 10 mājas. Urā, Fīvs ir kaut ko darījis. Es parādīšu tās jau mājas streamā, tāpēc, ja jūs gribat redzēt nedaudz spoilerus dažām epizodēm, varbūt jūs varat atnākt uz twitch.tv slīpsīt laiku spēlēt, tikai ne tagad, jo es tagad nestrīmoju, bet vispār jā, pa brīžiem es strīmoju. Tāpēc jā, ko mēs vēl varam izdarīt? Es tagad parādīšu jums šito parka vietiņu. Es gribēju šeit izaudzināt vēl vienu koku, bet laikam šeit neiederās īsti vieta.
īsti nav vieta priekš tā koka. Lieku, šeit ir viens koks, šeit ir viņam beņķi apkārt, kur var sēdēt un skatīties uz, nezinu, uz koku. Lai vienkārši atpūsties šitam crafting tableam šeit nav jābūt. Bet varbūt kaut kāds random lietas atstāšu te pa mājām, kaut, nu, gar mājām. Jā, tā varētu teikt. Šeit ir arī maziņa vietiņa, kur var ēst, un šitam vēl nekā nav. Šitam varētu uzbūvēt kaut kādu vēl lietiņu. Un es gribu tagad, es atstāju šitam vietu tā kā diezgan lielu vaļā, tāpēc, kad, protams, ka es turpināšu tajā pusē tās mājas celt tādā veidā. Bet es šeit atstāju vietiņu tā kā kaut kādam strūklakai kaut kādai vai kaut kas tāds vietai, kur vienkārši cilvēkiem atnākt un pastīties, kas notiek. Es vēl pastīšos, kā var būvēt kaut kādus parkus vai kaut ko tādu, lai būtu vēl labāk bāze. Jā, tā kā lai viņiem būtu ko darīt arī tiem villageriem, tā kā mazajiem. Labi tad. Visi es pateicu, ko mēs darīsim. Varbūt šajā epizodē mēs iesim uz endu, varbūt nākamajā epizodē es nezinu, kurā es to ielikšu. Bet jā, ejam darīt savas lietas, kaut ko tādu darīt. Es nezinu, ko es gribēju ar tevi teikt. Jāiet kaut kas darīt. Jābūvē, jāpastāst, kā uztaisīt kaut kādu parku un strūklaku. Tātad es atceros, ka es jums teicu, ka es uztaisīšu šeit kaut kādu strūklaku vai arī kaut kādu playgroundu priekš bērniem. Es nedaudz samalēju, es šo vietu gribēju atdzīvināt. Es uztaisīju kaut kādu šitādus flower vietiņus, kur te var sastādīt puķes. Un lai smuki iztās, nedaudz atdzīvināt šo vietu, kā es redzat, šeit es arī to izdarīju. Un vēl vienā vietā es to izdarīju kaut kur šeit, jā. Šitā, man liekas, viņa neiederās, jo ir pārāk tuvu, bet es nezinu, varbūt viņu izjaukšu vēlāk. Tad es uztaisīju vēl vienu lietu, tūlīt jums parādīšu, kur bija, viņa tikai jāatcerās. Šeit, nē, šeit, nē, re, kur šeit. Šitā vēl viena tāda interesanta vietiņa, kur var audzēt puķes, jā. Bet es uztaisīju vēl vienu kaut kādu lietu. Laikam šitai mājai otrā pusē tas ir. Jā, es uztaisīju vietiņu, kur viņi audzē huītu, tūlītās. Brīn, es izjaucu netīšām. Jā, es uztaisīju vietiņu, kur viņi audzē huītu, ļoti skaistu huītu. Jā, kā es redzēšu, tās mājas ir diezgan maziņas, šitai ir diezgan lielīgi godīgi pa vidu daudz vietas ir. Bet jā, un es vēl kaut kur uztaisīju tādu lietu, tikai es aizmirsu, kur tūlīt jāpastās, kur. Man liekas, šitai mājai tas bija uztaisīts kaut kur pa labi, pa kreisi, nē? Šitai nē? Ā, vaču šī mājai tas bija uztaisīts. Kā es redzat, re, kur vēl viens tāds ir. Man tas ļoti patīk iztās nenormāli stilīgi, man liekas, ka tādas piebūves klāt mājām ir. Un jā, es nedaudz gribēju atdzīvināt šo vietu. Šeit vēl varētu ielikt čestus un cauldron, vai kā viņas tur sauc, līdz uzrakstīšu cauldron. Jā, vienkārši airons. Un vienkārši saldēt kaut kur ūdeni un tādas lietas, uztaisīt anvilus sanest un varbūt kaut kur crafting tables arī paslēpt. Labi tad, tas ir pagaidām, ko es jums gribēju parādīt, ko esmu izdarījis ar šo vietiņu, nedaudz atdzīvinājis. Un jā, jāiet meklēt. Kā uztaisīt, es trūklaks vai kaut ko tādu. Un jā, tātad savu darbu es izdarīju, kā jums teicu. Es uztaisīšu kaut kādu maziņu vietiņu, kur būs playgrounds sīkajiem. Kašanī villageā dzīvos. Un re, kur ilgain zirgs. Es nezinu, kāpēc uz viņu nevar uzkāpt. Man liekas, viņam vajag uzkāpt, nu, vienkārši šitā klikšņā, tad tā var kāpt virsū. Varbūt šis ir viens no tiem zirgiem, kurš ir no Mo Creatures moda. Vai kā viņi tur bija, es aizmirsu. Mo Creatures. Tas laikam zirgs ir no tā moda, un tagad ir nakts, nekas. Kā jūs redzat, esmu uztaisījis maziņu playgroundu, un es viņu īsti nevaru notestēt. Ah, ne, vargai, man tieši Minecraft ir, nice. Es nespēju, kā es to Minecraft dabūju, bet tas nekas. Es līdz iztaigāšu cauri visam playgroundam. Tātad sākums ir, oriģinālais sākums ir, tā kā šitien tad uzkāp augšā. Pirmais to reizi iet uz šajienes, uzlikt Minecraftu un kalniņš lejā. Super exciting, es zinu. Pēc tam nositam Minecraftu un uzliekam apakaļ. Super krūta, vai ne? Jā, es pilnīgi piekrītu. Nē, es nezinu, ka nav krūta. Tātad šitien ir cipa tie te roupi. Jūs zinat, tā kā te karājās kaut kādi strīķi lejā un tur kāpi tā kā pāri viņiem. Un jā, un tā kā rekutēji var nonākt lejā. Un vēl viens ir šitas te, kā viņi sauc, es nezinu, bet nu, tā kā ir tāds prīkli, es atceros, kas bija maziņš, es staigāju pa šitādiem. Kur tā kā tev vajag censties nobalansēties uz kaut kādiem strīķiem, lai tu varētu pārkāpt pāri tā kā tiltam. Un jā, tātad tas apmēram arī viss šajā playgroundā. Es nezinu, man viņš patīk, kā izskatās. Es uztaisīju šeit visur sandu apkārt, lai piedotu viņam nedaudz krāsu vai kaut ko tādu. Man diezgan patīk, kā izstās. Es nezinu, kā jums. Un jā, apkārt te būs sabūvētas mājas. Kā es redzu šeit, es gribēju no sākuma viņu izveidot, bet es sapratu, ka viņš ir bišķiņ lieltai vietai. Tāpēc arī es viņu izveidoju tajā pusē. Un jā, tātad pēdējā šīs epizodes beigās es uzlikšu pēdējo klipiņu. Varbūt pirms pēdējo klipu, bet jā, tas klips ir no tā, kā mēs gājām uz endu. Un jā, tad tu līdz būšu apakaļ. Un jā, mēs esam dungeonā, urā! Ar visiem, ar vienu trešo no SMP biedriem. Nē, divas trešās no SMP biedriem. Nē, viena puse, mēs šiek mēs 12 arī esam.
Karaši, mēs esam 6 cilvēki. Mēs esam daudz, jā. Tā pavērts. Labi, jā, kaut vai. Urā, mēs mums šeit ir, mums ir viesis, Fīvs viņu iestādījis savā vietā, re, kur aizstāda, tur iestāda viņu. Man jāiestāda viņš ir? Jā, jā, re, kur aizstādas. Viņam jā, nevajag tur uzlikt šo te... Nu, ne jau tā. Es nezinu, kas bija jādara. Labai staustiņš. Labai staustiņš. Viņam nevajag name tag uzlikt, lai viņš tam iekšā? Viņš nevajag name tag. Kur viņš palika? Jā, viņš izdara. Čaļi, viņš izzuda. Kas notika? Ai, nē, viņš mirst 9-10, galvenot nostiņu. Nē, bet jā. Kāpēc viņš mirst? Man kaut kas... Nē, viņš ir tad nostiņu pēdējo plo... Nē, viņš nomira. Viņš nomira, ko? Viņš nomira. Kas tas, tas vairs nebija tavs bērns, tas bija FIFA un Flova bērns. Tāpēc, ka tur bija rakstīt Flova, Flova. Jā, jā. Okay. Nu labi, mūsu viesis, diemžēl, atvadījās, nekas. Nekas, FIFA ir ar Ender pērts, FIFA. Man ir Eye of Ender. 12, labi. Liekam iekšā 3. Kurš pirmais liks iekšā? Tu. 3. Nē. Pēc idejas FIFA slēdz. Es zinu, kas liks. Un ir gatavs. Kāpēc man iesita kāds iekšā? Halū? Servers ilgoj, ko? Nē, viss kārtībā, es taisu ceļu. Es taisu ceļu. Tev vajag uztaisīt būdiņu kaut kādu. Aš ten resetoju visus tās platformas, tāpēc... Man nedaudz sagriezīsies, tāpēc, ka man fraps... Man fraps 2 FPS rekordu, okei? Es ir nice. Es tiku uz Islanda. Pagaisi, es uz Islanda. A, man nav pikeks, čort. Man ir čort pikeks. Es uztaisīšu kaut kādu ceļu te augšā ar kablstonu. Okei, A, nē, sūdīgi, es iesāku. Ok, sākam. Ko sāk? Ok, tad es taisu jau ceļu uz augšu. Ir okay, ceļš uz augšu ir izveidots. Very safe, please. Kāpēc jūs sitat nabadziņus nost? Kur ir dragons? O, tā, es arī eju. Tā, 3, 2, 1, un es eju, esmu pēdējais. Es nevāku trāpīt. Man ir iekstīšanas programma ir suts, kā jau vienmēr, vai ne? FIFA, kur jūs? Jā. Kas te? Es te divus ar vienu šāvienu nogalnē. Dragons vispār, es nezinu, kur ir. Dragon. Mums nevajag deti. Bultas, man ir riktīgi daudz bultas. Man ir daudz paņēma. Man kāds sit pēkšņi, Ender. Es domāju, vienkārši sākam tos kristāls jau kāds. Jā, mēs jau... Es jau viņus... Fuck! Ilgi gan nenoturējies. O, okei, Es jau dažus kristālus... Es aizmirsām pa ķirbjiem, vod pa ko mēs aizmirsām. Ja ķirbi, no, ah, nav vajadzīgi. Ah, tas ir Ender. Kur ir vispār Ender dragons? Viņš atradās, viņš atradās. Mēs nejūtu. Ah, ne, tagad jūtu. Reus, oh, sniper. Okei, man šķiet, ka visi nosist, davai. Nav gan nosist, visi nekā. Nā, vēl bišķiet jābūt pat. Davai. Es vēl daudzus redzu, tāpēc jā, nav vēl visi. O, viņš apstājas gaisā. Reku, viņš ir, viņš lido. Hashtag Baltgrow plugs. Es nevaru trāpīt pa to. O, kāds pasas. O, ir trāpīt. Hashtag Bitterbecker. Bitterbecker. Kurš tikko atvienojas? Man jau visi ārā nedaudz. Es nevaru trāpīt pa viņu. Es viņu neredzu, tāpēc viņš laikam. Viņš bija klago. Ā, reku, vēl viens nav nosis. Es zinu, ka Amerikā nav. Tev vēl daudz nav nosis. Viņam laikam uzkārās stators. Ā, man citu. Nesitat mani. Paldies, kas servēs lago. Es nesaprotu, kas te notiek. Paldies, tur augšā arī vēl kaut kas. Kā tu uzkārā? O, es nositu. Ā, nē, man Ender Dragons uzbrūk. Amerikā nav ir atpakaļ. Man ir SKP. Davai. Tev, kas tev bovs? Finē, Iron, kas tev bovs? Power 5. O, man ir Power 1. Ok. Very much damage I'm doing. Un kā ģēg no flames, īsti nezinu, FIF. Ui. Es arī nezinu. Viņš tevi atvēl. Viņš kaut kur aizbēga. Nē, viņš nāk. Man ēdienas padēja. Mums vajadzēja gultas uztaisīt, daudz vēl ātrāk viņu varētu nogalnē. Nu, mēs neesam tādi pro. Mēs netaisam speedrunu FIF, jā? Ok. Mēs izklaidējamies. Jā, mēs lēnām garā. Mēs lēnām garā. Es nezinu, kur tu nomiri, tāpēc nē. Neviens nezinu, kur tu nomiri. Gaņo dragons savās. Es vēl viņam nereiz neesmu trāpījis tāds pateikojums. Es arī neesmu. Man tās būtas nelido tik tālu. Vienkārši man patīk tas, ka visas gaisa... Man gan viss būtu trāpīja. Nē, šeit ir tik tumšs. Nav baigi tumšs. Ar šeideriem varbūt. Kurš tu vispār ar šeideriem esam pēc? Es? Pagaidām, ka viņš nolaidīsies zemāk un tad visi reizēs šeideriem. Man nedāja 350 FPS bez šeideriem. Gaņos arī varētu ar šeideriem. Man šeideriem arī 200 FPS. Bet tad, kad rekordēju stabilu 60, kāpēc tādu filmu. Tev ir capots tas FPS? Nē, bet tev ir... Tu lieto fraps vai ko?
Fraps, da. Nu jā, tad kurš veidos īsti end fermu? Nu to tur. Sīrs. Jā, jā, jā. Reuss var taisīt, bet es taisīšu ko vien savu. Mēs sakam katrs savu prostu. Jā, vai ne? Jo mums galvenais vajag dabūt enderpēles un visus līmeņus priekš visam teleportācijas ierīcē. Vai ne? Kurus es biju laikam savā streamā rādījis kaut kad neaturos, jā, varbūt. FIFAms arī bija rādījis, ane? Jā, es redzēju. Tad kāds jau vispār ir iesītis ar svordu? Viņš pazuda RIP GG. Baldgrupa. Es dzirdu, kāds viņam šauj. Ko viņš ir? Domāju, vairs nav daudz. Mēs to, nu, akal pazudu. Kas tas par render distance? Cenšamies tuvāk spawnam uzlikt šo portu. A, jā, jā. Pa kādā ziņā tuvāk spawnam? Nu, tuvāk tam obsidian platformai. Pagad, stop, tagad mēģinām viņu kaut kā aizvilināt. Vēl ir ļoti kur? Daudz, vēl ir ļoti daudz viņam HP. Nav gan. Ir gan. Ikku brīdžam lago īstenībā. Vai ne? Au. Au. Kurš, tāpēc serveris knapi turus. Jā, tāpēc, ka tas ir vienkārt modded, otrā gan jau par maz rams un tā tālāk, bet nu, nekas pārdzīvosim. Es nezinu, cik jums spēcīgi baugi. Ja mums būtu vanīla... Au, viss nešaujam. Nākam visu spawnu, Nešau, jūt vairs tu viņu. Kur ir spawns? Kur ir spawns? Es nezinu, man liekas šī pusē. Alkārši stopos. Sekoju FIFAM. Cems, ka neuzbrūk dragāli spēkšu. Jā, šeit kaut kur jābūt. Man liekas šeit, rekordē ir spawns. Šeit kaut kur viņi var galvēt. Gaidam, ka viņš nāks. Gaidam, ka viņš nāks uz lai. Nākat šurp. Jau viens hits reāli. Kurš dragon negu dabūs? Nu vienalga, bet jūs varat sarunā. A, dragons var uzspawn. Tā! Ir perfektā vietā, tieši rekupē spēlēm. Nē, es gribu līmeņus. Man ir 44 līmeņi, man nevajag vairāk līmeņi. Eju, nesiet. Ā, šeit ir. 25, 36, 39. Varbūt augšā ir daži līmeņi. Pēc viņš tik ļoti augsts ir, ko? Nē, 50, 53. Ā, 51. Labi, nekad vajag daudz. 41. Tomēr ir kanu, tomēr. Bup. Un... Nē, oh, Exie teleportējās. Ā, nē, es savās bāzēs. Paga, Exie teleportējās? Jā, tu viņam uzsiet, viņš nolica, lai jā. Es jau aizgāju projām netīšām. Ak, Dievs. Okei. Es atspanojos savās mājās. Es eju diezgan veiksmīgi biju. Jā, nē, gandrīz neviens nenomir izņemot flow. Gandrīz, jā. Jā, tad es domāju nobeigt epizodu šeit, tāpēc, ka šitā ir viskaistākā vieta manā bāzē, man liekas, jo viņa tiešām viss ir ļoti smuki. Ar jums bija FIF, cerams, ka jums patīk šitā epizode. Šajā epizodē mēs uzcēlējām veselu villidžu. Un mēs aizgājām uz endu, kā jūs redzat, mēs uzvarējām Ender Dragonu, un tas viss ir ļoti čikiniekā, ļoti stilīgi. Tad jā, ar jums bija FIF, un atā.